Pēc pāris mēnešiem 12. Klases skolēni būs lielās izvēles priekšā. Ko darīt tālāk? Izvēlēties studēt kādā no augstākajām mācību iestādēm vai strādāt? Šo lēmumu jauniešiem pieņemt nav viegli. Arī nestabilā ekonomiskā situācija valstī nedod pārliecību par nākotni. Es vēl nezinu, ko es gribu darīt visu savu mūžu, tāpēc, ka izvēloties profesiju, vajag izvēlēties kaut ko tādu, ko tu gribētu darīt visu mūžu, kas tev patiktu un arī ir vairāki faktori vispār īstenībā. Piemēram, arī tās faktors, ka vai tu varēsi apmaksāt mācības, vai tu ir pietiekamas prāta spējas to izdarīt. Lai atvieglotu jauniešu profesijas izvēli, ar Daugavpils valsts ģimnāzijas vecāko klašu skolēniem tikās trīs augstāko izglītības iestāžu pārstāvji. Viņi iepazīstināja ar savu augstskolu studiju programmām un mācību procesu. Studentiem tiek piedāvātas ne tikai pilnvērtīgas studijas, bet arī daudz un dažādas sabiedriskās aktivitātes. Banka augstskola ir arī tā augstskola, kas nodrošina saviem studentiem, es negribu apgalvot vienīgā augstskola Latvijā, arī prakses vietas. Katru gadu ugunsdrošības un civilās aizsardzības koledžā tiek uzņemti 25 kadeti, kuri pēc mācību pabeigšanas glēb citu dzīvības un īpašumu. Skolēniem ir interese par šo profesiju. No Latgales reģiona pietiekoši daudz brauc uz koledžu mācīties, lai pēc tam arī atgrieztos atpakaļ, jo zināmā mērā arī te viņiem ir nodrošināts pēc tam darbs un arī palikšana tepatās uz vietas. Izvēloties studijas, jauniešiem ir vairāki nosacījumi, lai tā atrastos tuvāk dzīvesvietai un lai būtu pietiekams budžeta vietu skaits, jo daudzi nevar atļauties maksāt par mācībām. No 100% es vēl neesmu izlēmusi, bet es domāju, ka es turpināšu studēt un tā varētu būt Daugavpils universitāte. Ka tas ir tieši tas, kad ir lielāka iespēja tikt budžeta grupā. Un tuvāk mājām arī. Man ir tāda ideja, ka iet turpināt tālāk mācīties uz augstāko izglītību. Un ko tieši? Es vēlos to saistīt kaut ko ar militāro jomu. Piemēram, pašlaik izskatu iespēju par aizsardzības akadēmiju. Augstākās izglītības padomes priekšsēdētājs stāsta, ka šobrīd darba tirgu ir pieprasīti divi grupu pārstāvi, kas rada pakalpojumus un kas mēģina tos pārdot, taču profesijas izvēle ir pašu jauniešu ziņā. Ja jums ir par kaut ko interesi un jūs domājat, nu nezinu, vai tas būs moderni, vai tas būs interesanti, vai es tur vēl varēšu kaut kā sevi realizēt, nu, tādas vietas nav, kur nevarētu sev realizēt. Galvenais ir, vai jūs to darat ar pilnu adevi un ar pilnu savu radošo enerģiju. Jaunieši cer, ka tuvākajā nākotnē budžeta vietu skaits augstskolās netiks samazināts. Tas nozīmē, ka vairāk skolēnu zināšanas varēs iegūt par valsts līdzekļiem.